Šovasar es jūs aicinu savu festivālu Summertime Dzintara koncertzālē no 12. Līdz 18. Augustam. Kopā ar maniem skatuves draugiem no Eiropas un Amerikas es gribu jūsu dzīvi darīt skaistāku. Mēs katrai sirdī dāvāsim svētkus. Jūs gaida 7 pārsteidzoši vakari, no brīnišķīgām operārijām līdz izcilām džezām. Nāciet, es jums apsolu prieku!